Un sveicināti visi skatītāji, kas ir pieslēgušies šim online semināram. Kā jau Markus minēja, mani sauc Indija Bukša. Man ir 22 gadi un paralēli profesionālajiem sportam studēju Latvijas Universitātes sociālās zinātnes fakultātē komunikācijas zinātni. Droši vien daudziem no jums ir radies jautājums, kādēļ tieši šāda izvēle nesaistīta ar sportu, bet līdz tam mēs vēl nonāksim. Un noteikti vēlētos minēt to, ka es neesmu šeit, lai izstāstītu to vienu vienīgo atslēgu, kā tad ir nokļūt tur slavas virsotnē, tur dabūt panākumus un uzvarēt. Es esmu šeit atnākusi, lai pastāstītu caur savu prizmu, caur savu pieredzi, kā tas ir nokļūt līdz panākumiem, kam ir jāiziet cauri un tā tālāk. Un tāpēc vēlētos dalīties ar pieredzi, kā tad es sāku. Un sākums bija pavisam vienkāršs. Es biju ļoti parasts bērns, mācījos pamatskolā, Ķēpenes pamatskolā, nāku no, principā, no laukiem, dzīvoju pie vecmāmiņas 11 gadus savus pirmos dzīves, un tur varbūt sākās tā iedvesma, kas man radās pret sportu, jo katru reizi, kad es gāju uz skolu, vienmēr es tās sporta stundas gaidīju visvairāk. Un tās bija tās, kas vienmēr mani iedvesmoja darīt vēl vairāk, un es vienmēr jautāju sporta skolotāju, nu, kāpēc tās sporta stundas ir tik maz? Kāpēc viņas nevarētu būt vairāk? Un atbildes uz šo jautājumu nesaņēmu, tāpēc, ka nu, tāda ir izglītības sistēma, un tā vienkārši ir. Bet tajā laikā es varbūt apzinājos, ka man ir dots talants varbūt ātrāk skriet, tālāk lekt, bet tajā brīdī man tas nešķita svarīgi, un es tam nepievērsu lielu uzmanību. Protams, man sporta skolotāja man nemitīgi atgādināja, ka man vajadzētu virzīties sportā, un tas man ir dabisks talants, taču jauna būdama es tam nepievērsu ļoti lielu uzmanību, kā jau es minēju. Man bija daudz dažādas citas intereses, kā piemēram māksla, sports un draudzēšanās vienkārši ar cilvēkiem un labi pavadīt laiku ikdienā. Un tad sanāca tā, kad es pārvācos uz Pierīgu, Ķekavu, sāku tur dzīvot un mācīties, un iepazinos ar savu labāko draudzeni to laikā. Un viņas mamma bija vieglatlēte kādreiz, pati mācījās Murēņu sporta ģimnāzijā, kur kļuva par, varētu teikt, vieglatlēti un izzināja to, kā tas ir būt vieglatlētei. Un tad es tiku, varētu teikt, informēta par to, kas vispār ir vieglatlētika, jo tajā brīdī, kad man pateica šo vārdu, es vispār neapzinājos, kas tas ir, ko tur dara un tā tālāk. Un es atceros vienu ļoti spilgtu tekstu, ko draudzenes mamma man pateica, kad viņa man ieraudzīja. Viņa teica, tu izskaties pēc vieglatlētes. Un es tā uz brīdi apstulbu, jo es domāju, nu kāpēc izskata, tu vari pateikt, kādu sporta veidu pārstāvis tu varētu kļūt. Un labi, es tam īsti nepievērsu uzmanību, bet tad viņa tā kā vairāk mēģināja mani mudināt, tomēr pievērsties šim sporta veidam. Un viens no momentiem, ko viņa izdarīja, bija uzaicinot mani caur savu meitu arī iet mums kopā, doties uz treniņiem, sākt nodarboties ar vieglatlētiku, izzināt to. Nu, un tad nu, es aizgāju pamēģināt, jo nu, svarīgi ir iet un mēģināt un darīt, un tad jau redzēt, vai tas izdosies vai nē. Un tad vienkārši tu zināsi, vai tā ir tava vieta vai nē. Nu lūk, un es aizgāju, pamēģināju. Un sapratu to, ka man tiešām patīk skriet, man patīk lekt, man patīk daudzīties, bet tajā mirklī joprojām es biju tikai bērns, jauniete, kura vēl joprojām nezināja, ko viņa grib savā dzīvē darīt. Un tas bija ļoti mistiski, kāpēc es vispār tur paliku, bet es paliku. Un mana draudze aizgāja projām, paliku es viena. Nu, neviena, bet ar citiem treniņbiedriem. Līdz ar to man nebija labākās draudzenes, kas kopā ar mani pavada laiku. Un tad jau ieslēdzās tā savā ziņā tā profesionālā domāšana, ka tev ir tā kā jāpievērš vairāk lielāka uzmanība tam, ko tu dari treniņos. Nevis vienkārši jāaiziet izklaidēties uz treniņu, bet jābūt spējīgam domāt ne tikai ikdienā, bet arī treniņa laikā. Un tas radīja manī to varbūt to individuālismu tajā mirklī un sāku to attīstīt. Jo es varētu minēt to, ka
Es nevarētu iedomāties pirms 10 gadiem, ka es šobrīd varētu šeit stāvēt, runāt ar jums un komunicēt brīvā stilā, jo es biju ļoti introverts cilvēks un es kautrējos runāt publikas priekšā. Nevarēju īsti prezentācijas norunāt skolā, jo es kautrējos. Un tas viss, man likās, tik nepierasti. Un arī šobrīd es to atceros, bet sports līdz tam mani izaudzināja, jo sportā ir tā, ka tev ir jābūt komunikablam. Ja tu nebūsi komunikablis, tu īsti nevarēsi sevi attīstīt ne tikai savā sportiskajā jomā, bet arī ārpus tā, kas veido tavu tēlu. Un atgriežoties pie tā, kā tad es turpināju savu sportiskās gaitas, tad es vienā brīdī sapratu to, ka es vairs negribu neko darīt. Jo tie bija tīņu gadi, es biju apjukusi, man gribējās kaut ko citu pamēģināt. Es sāku domāt, varbūt man jāiet uz mākslas skolu, varbūt jāiet uz mūzikas skolu. Un es mēģināju iestāties, protams, tur, jo man tas bija kaut kādā ziņā sapnis jau no bērnības, un tās bija manas intereses. Bet man tad pateica, tādā ziņā pateica, ka es esmu par vecu šīm te iestādēm, jo tad man bija jāiet principā jau no pirmās klasītes. Un es biju ļoti vīlusies par to, bet es nebēdājos, jo es domāju, ka laikam jau tas nav īstais ceļš, uz kuru man tiešām jāiet. Bet tajā brīdī es biju pametusi vieglatlētikas karjeru, to pat īsti neuzsākot. Un tad es vienkārši mācījos. Tagadējā trenere Mārīte Lūsa, viņa caur kontaktiem sazinājās ar mani, uzrunāja, un es atceros, ka toreiz man vispār bija vienalga, ko viņa man saka, bet viens teksts, kas man ir ļoti palicis atmiņā, jo viņa man teica, ja tu atnāks pie manis trenēties, tu noskries visas manas meitenes. Un tajā brīdī visas viņas meitenes bija ātrākās Latvijā tajā brīdī. Un man liekas, tas taču ir ārprāts. Un ja viņa man tā saka, tad varbūt viņai tomēr ir taisnība, jo viņa ir diezgan spēcīga trenere. Un jo šobrīd arī ir. Un tad es aizgāju pamēģināt. Viņa man notestēja gan uz lekšanām, gan uz sprintu. Un beigās viņa teica tā, tu nekad nebūsi lecēja. Nezinu, kā viņi to tā kā domāja tā kā burtiski vai kā. Un tajā brīdī tad es kļuvu par sprinteri, un joprojām arī esmu. Un tad es sāku attīstīties. Tas pagāja kaut kāds pusotrs gads, un es noskrēju tiešām visas meitenes treniņu grupā, par ko es biju ļoti pārsteigta, jo treners vārdi tiešām piepildījās. Un tad es sapratu, ka jā, tad tomēr tā ir tā man īstā vieta, un rezultāti iet uz priekšu, es augu, es attīstos, un sāku darīt vēl labāk, vēl ātrāk skriet, un viss bija kārtībā. Protams, es joprojām nedomāju ne par kādu profesionālu sportu, es gāju tikai ar tīru mīlestību pret vieglatlētiku, ar ko es biju iemīlējusies tā kā viņā. Tas man patika to darīt, attīstīties, un tad jau nāca panākumi. Panākumi nenāk viegli, kā jau mēs visi zinām. Tie nāk caur smagu darbu. Un to smago darbu es izjūtu tieši pie Mārītes Lūsas, kur iemācīja man to smago darbu. Jo cik tad ilgi mēs varam uz talantu kaut ko darīt, vai ne? Līdz vienam brīdim, kad talants apstājās, tu iestagnējies, tu paliec vienā līnijā, rezultāti neuzlabojās. Tas pats arī ir darba jomās un arī universitātē, ka tu vienkārši, tu esi izdedzis varbūt, tu vienkārši iestagnējies, tu vairs nejūti nekādu motivāciju darboties tālāk. Un, protams, man arī bija šādas te dzīves situācijas, kad es kaut ko esmu sasniegusi, bet tie rezultāti īsti vairs tā neiet uz augšu. Un tad es sapratu to, ka kāpēc tad es īsti esmu šeit? Un tajā brīdī es atgādināju sev, kāpēc es sāku? Kāpēc es vispār esmu šeit, sāku šo te virzienu ceļā uz sportiskajiem panākumiem? Un tad es sev atgādināju, no kurienes esmu nākusi, kādā ģimenē es varbūt esmu uzaugusi, un šis te, tās pagātnes
pagātnes elpa man savā ziņā lika padomāt par to, ko es vēlos sasniegt, jo maza būdama es vienmēr gribēju būt kaut kas vairāk. Es negribēju būt tas vienkāršais cilvēks, kas iet uz darbu, tur veido ģimeni un vienkārši tā turpina visu savu dzīvi, līdz dzīve beidzās. Un tajā mirklī es vienkārši gribēju būt kaut kas, es negribēju būt tas vidējais cilvēks. Un tad es to visu atcerējos, un tā motivācija nāca pat no sevis, un tas spēks, kas nāca, tas nāca no, tieši no tās pagātnes, ar kuru es sāku. Un par to man ir liels prieks, ka tajā mirklī, kad man trūkst motivācijas, ka es varu atgriezties pagātnē, novērtēt to, kā tas bija toreiz, kas man trūka, ko man vajadzēja uzlabot, kādi man bija apstākļi. Un, jo es nenāku no bagātas ģimenes, un man nav bijis viss nolikts tepat priekšā, un kad es paprasīju to konfekti mammai, viņa nevienmēr man viņu nopirka. Un tad es iemācījos tās dzīves vērtības tajā pagātnē un bērnībā, kā saka. Un tad jau nāca tie lielie panākumi, kas ir Latvijas rekords 100 metros. Un varu teikt to, ka tajā dienā es vispār nejutos labi. Es biju neizgulējusies, kārtoju savus skolas parādus un nedomāju par to, ka es varētu noskriet Latvijas rekordu. Protams, bija zemapziņā tā apziņa, ka nu, varētu kaut ko tādu izdarīt kaut kādu tuvāko gadu laikā, vai ne? Jo, nu, tas varētu būt kāds 5 gadus plāns vai kaut kas tāds, bet tajā mirklī, kad es to izdarīju, tas bija vienkārši kaut kas anormāls tajā mirklī, un es nespēju aptvert, un to 100 metru skrējienu es paši kā tādu neatceros, atceros tikai emocijas pēc tam. Un tas bija tāds ļoti liels grūdens manā dzīvē, kas lika man tiešām apzināties savu vērtību. Un to es arī iesaku arī jums apzināties savu vērtību, lai gan jūs varbūt nedomājat, ka jūs esat kaut kas, ka jūs esat kaut ko sasniedzis. Bet padomājiet tiešām, vai kāds cits arī būtu sasniedzis, ja viņš būtu tavā vietā. Un par to es iesaku padomāt un atrast šo savu vērtību, lai tālākajās dzīves laikā tevi neizmantotu kaut kādi cilvēki. Nu, lūk, un, protams, pagāja tas brīdis atkal, kad Latvijas rekords tika noskriets, visa ažiotāža arī pagāja, tajā mirklī bija daudz žurnālistu uzmanība. Principā, varētu teikt, ka es biju izdegusi. Un negribēju vairs neko īsti publicēties un tā tālāk. Un tas man radīja ļoti negatīvu iespaidu, un līdz ar to tas atspoguļojās manos rezultātos. Iestagnējos, un tas, par ko es iepriekš runāju, par stagnāciju, un jā, bija tas periods. Bet es atkal atcerējos to pagātni, to bērnību, no kurienes es nākus, ar kādiem cilvēkiem un tā tālāk. Un tad es atkal radīju šo savu tā kā motivāciju, mēģināju to pagriezt mazliet citādāk, pozitīvā gaisotnē. Un tad nāca U23 Eiropas čempionas zelts, kas manī vispār, tas bija kaut kas unikāls. Es pirms tā čempionāts teicu, nu man ir jāizbrauc pakaļ medaļai. Es pirmo reizi dzīvē kādreiz pateicu kamerā, kad es braucu pēc medaļas. Un paldies Dievam, man izdevās tas, ko es pateicu, jo es nekad tādus vārdus nebūtu teikusi, ja es neapzinātos to. Un super, man viss izdevās, es uzvarēju. Un es domāju, ka es ceru, ka viss notiks arī tikpat labi arī turpmāk, kā šobrīd, kad es esmu Latvijas rekordis 23 čempione. Un olimpiskais sapnis noteikti vēl ir dzīves un neatmetu nekādas cerības tur nokļūt, lai gan ir tāda situācija valstī, kā šobrīd tā tas ir, bet olimpiāde būs un man tur ir jānonāk. Un tas ir tas sapnis, kas vēl joprojām ir dzīves. Un ko es jums nobeigumā ieteiktu, nekad nebeigt sapņot, būt mērķiecīgiem, nospraust savus mērķus un tiekties pēc tiem. Jo bez mērķiem sportā tu īsti neko nevar sasniegt. Un tā ir tā galvenā atslēga. Tā kā saņemamies, daram lietas, atceramies, kādi mēs bijām, ko mēs darījām līdz sasniedzām to, ko sasniedzām, un tad noturēties tajā virsotnē un meklēt vēl jaunas uzvaras. Paldies!
Sindija, liels paldies tev par šo te iedvesmojošo runu un tavu dzīves stāstu. Paldies, ka ar to dalījies arī mums šodien online režīmā. Un es domāju, ka tur digitālajos ekrānos noteikti daudz cilvēku iedvesmosies un pēc šīs dienas online semināra noteikti ies uz kādu treniņu, vismaz tādaļ, kur nodarbojas ar sportu tādā profesionālā līmenī. Bet mums, protams, ir arī pāris jautājumi, kurus es tev labprāt šobrīd uzdošu. Kādi ir tavi plāni sportam tuvāko gadu laikā? Mani plāni noteikti ir nokļūt olimpiskajās spēlēs, pabeigt universitāti, kura vēlākas diezgan ilgi šobrīd, nolikt autovadītāju tiesības, ko es šobrīd daru, un tas arī pagaidām viss, ko es tā kā plānoju. Baigi tālu priekšu vēl neesmu saplānojis, bet tas ir tāds tuvāko divu gadu plāns. Un šeit vēl jautājums, ko tu ieteiktu jaunajiem sportistiem ceļā uz personīgo rekordu laušanu? Noteikti nebaidīties no tā paša rekorda, no sevis, būt pietiekoši spējīgam, apzināties, ko tu spēj izdarīt. Caur smagu darbu, protams, tas viss nāk un galvenais, kā es vienmēr saku, parādies treniņos. Nav svarīgi, kas tev tur notiek apkārt. Galvenais aizej uz treniņu un tad jau tu redzēsi, kāds tu būsi pēc treniņu. Un tas ir tas svarīgākais, tiešām būt šeit un tagad un apzināties sevi. Paldies tev! Novēlēsim tev tiešām sasniegt visus tavus gan profesionālās darbības, gan privātās dzīves mērķus tuvāko gadu laikā un sakosim līdz taviem panākumiem un, protams, visās olimpiādēs un visās sacensībās turēsim par tevi īkšķis. Paldies! Paldies! Paldies, Indija!